Nosiet pundeles, virzās sāk uz priekšu. Viena no Ikšķils senioru skolas piedāvātajām aktivitātēm ir rīta vingrošana. Jau otro gadu seniori katru nedēļu dodas vingrot, un kā norāda veselības sporta trenera Zigrīda Sprukta, atsaucība ir ļoti liela. Ir vienkārši fenomenāli liela. Viņi nāk viens otru kustina un aicina un vēlk un mundrina, un tas ir vienkārši baigi forši. Man ir 89 apusgadu, vēl joprojām vingroju. Nu, lielākais iegūms, kad es tomēr esmu jūtos vingrs, kad es varu vēl joprojām vingrot un varu kustēties ļoti ērti un visādi varu labi apģērbties. Un tas arī kaut kādu darbus mājās padarīt darzā, jo visi te vingrojumi ir palīdz manam augumam. Ikšķils senioru skola veidot ar mērķi iesaistīt senioru savas dzīves kvalitātes saglabāšanā, lai pēc došanās pensijā vai jau pirms tam varētu liederīgi pavadīt savu brīvo laiku. Senioru skola piedāvā dažādas izzinošas lekcijas, doties uz vingrošanu, kā arī apgūt angļu valodu un datorprasmi. Es teikšos tūliņ, iešu uz novus nodarbībām, novus spēlēm. Eju uz datorkursiem. Jā, otrdienā. O jā. Māku nomaksāt rēķinus un nekur tā neju, kur es nesaprotu, jo es baidos, bet to, ko man vajag, to es esmu iemācījusies. Vispār, ja kāds aktīvi grib piedalīties šitai visā sabiedrībā, kas mums te notiek, kā Saulgriežos un senioru klubiņā, ļoti daudz var ko darīt. Visas dienas ir aizņemtas gandrīz. Ļoti labas lekcijas, trešdienās mums ir. Un pasākumi tur visādi ir otras lietas, taisīšana. Nu tāds, ja grib, bet ja grib mājās sēdēt, tad jau ātri novieco cilvēks. Pirmkārt, tā ir satikšanās, tās ir viņu sarunas un dalīšanās gan priekos, gan bēdās. Un to, kad ir iespējams apgūt informāciju un paši to izdarīt. Ideja par senioru skolu radās Sanitai Bertmanai studiju laikā. Viņas vecāki devās pensijā un Sanita sāka pētīt senioru karjeru. Nav noslēpums, ka mūsdienu izpratnē karjera, tas vairs nav mūsu profesionālā darbība, bet tā ir visas dzīves garumā, tā mūsu spēja realizēt to potenciālu, tās intereses, kas ir mūsos. Un tad tas mans jautājums šajā maģistra darbā ir, kas tad notiek tajā brīdī, kad beidzās tās aktīvās darba gaitas? Pētījuma laikā Sanita atklāja, ka senioru skolas ir ļoti izplatītas ārvalstīs, taču Latvijā tādu nebija daudz, tāpēc tika nolemts dibināt senioru skolu Ikšķilē. Nu jau pagājuši 3 gadi, un nākotnes plānos ir izveidot senioru tīklu Latvijā, lai katrā pilsētā būtu senioru skola. Emīlija Ansbuka, Kristaps Drevnieks, RedTV.